paplašinājusies ģimene. Kāds mērķis ir audzinot bērnu? Kādus mērķus tu gribi sasniegt viņu audzinot? Ei. Jā, tas ir Tamals Krišna mazais. Tamals Krišna. Tamals kā Krišna. Tu sauc viņu mīļvārdiņā? Nu, pamazināmā formā. Pamazinām. Tamaliņš. Tamaliņš un Krišniņa, tas nebūtu smuki. Krišna mēs jau katru dienu atkārtojam 2 stundas. Tamali mēs mazāk sakam mājās, bet Tamals Krišniņā tas ir mazais. Ļoti interesants sajūtas noteikti pārņem, ko tu viņu redzi, jo ļoti interesanti, kad sanskritā nav tāds vārds īsti mans. Tāpēc man gribu pateikt mans dēls. Tā ir dvēsela, kas atnāk uz ciemos, kur es ilgšu vērtības iekšā kaut kādas. Labi, kāds tad ir mērķis tev viņu audzinot? Viņu audzinot? Man ir konkrēts mērķis, lai viņš izlauk pa krietni cilvēku. Ja man nesanāks, varbūt, ka viņš 18 gados piemēram, viņam teikt, Hare Krišna iet, ar Hare Krišnu. Jā, un tad viņš ir viņam cerības būt krietnam arī, ja viņš pasaka iet. Jā, tāpēc, kad es centīšos ilgiņā krietni vīriešu īpašības iekšā savu piemēru. Tas nebūs tikai piemērs kaut kāds, ka tikai reliģijos cilvēks un bet arī kā cilvēkam uzvesties pareizi sabiedrībā. Mm-hmm. To piemēru, kad ir alternatīva, ka nevajag piekdienā ir grūti piedzerties vai nopīpēties vai kaut ko vēl, ka tev ir cita alternatīva, ka tur iespēja aiziet parunāties, ka tur iespēja aiziet pasportot, ka tu iespēja paskatīt lūkšanas vai padziedāt vai palīdzēt citiem cilvēkiem. Bet man audzināšana viņām būs atkarīga no man piemēra. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.